Īstenojot infrastruktūras uzlabošanas projektu, Madonas slimnīca uzsākti vērienīgi remontdarbi slimnīcas vecajā korpusā, kas eksploatācijā nodots pagājušā gadsimta 60. Gados un līdz šim nereiz nav bijis vērā ņemami remontēts. Paredzēta otrā stāvā tātad bērnu nodaļas atjaunošana un pirmajā stāvā ir paredzēts ambulatorās nodaļas paplašināšana un hemodialīzes dienas stacionārs. Kā ir noslēgts līgums pirms dažām nedēļām, darbi jau ir iesākušies un rit pilnā sparā. Un mēs ceram, ka pusgada laikā tad arī šie te objekts tiks pabeigts un nodots eksploatācijā. Būvdarbi ietveros plānots veikt vispārceltnieciskos darbus, elektroinstalācijas, vējstrāvu tīkla izbūvi, apkures sistēmas un siltummezgla, ūdensvada un kanalizācijas tīklu, ventilācijas sistēmas izbūvi un citus darbus, kā pamatmērķi uzstādot telpu paplašināšanas iespēju. Pēc šī te remonta ķirurģiskajam kabinetam un gan ķirurgiem, gan traumatologiem būs iespēja, būs plašākas telpas, būs iespējamas paralēlās pieņemšanas. Un līdz ar to arī pacientiem būs vieglāk, jā, viņiem nebūs jāstaigā pa šo te gaiteni, kur ir daudz vairāk durvis un ar ratiņkrēsliem. Tur ir tuvāk gan uz rentgen kabinetu, gan tā, nu, tieši šo plašo telpu iegūt, jā, lai pacientiem ir ērtāk un arī speciālistiem, protams. Tas saskan arī ar šīm te Eiropas Savienības projekta prioritātēm, kuras par atbalstāmajām aktivitātēm, tās bija bērnu, mātes veselība, kardioloģija, onkoloģija un psihiskā veselība, psihiatriskā palīdzība. Un tā kā mēs visus šos te galvenos arī virzienus, ar ko mēs nodarbojamies, esam mēģinājuši maksimāli pieskaņot gan ambulatorijā daļā, pirmajā stāvā, kur būs kardioloģijas kabineti, izmeklējumi, diagnostika, konsultācijas, gan onkologu kabinets, ķirurģiskie kabineti, hemodialīzes dienas stacionārs un viss otrais tās, protams, ir tikai bērnu nodaļai, kas arī pašlaik mums atrodas pagaidu. Variantā viņi atrodas atsevišķi ēkā bijušās infekciju nodaļas ēkā. Jāpiebilst, ka pieminētā hemodialīzes nodaļa akūtu vajadzību pēc nevien plašākām, bet arī vieglāk piekļūstamām telpām izjūt nu jau daudzu gadu garumā. Šeit mēs dzīvojam 19 gadus, sākām ļoti pieticīgi ar divām iekārtām, trim iekārtām diviem pacientiem. Un likās, ka ir ļoti ērti un vietas pietiek, bet pacientu skaits pieaug, arī iekārtas jaunas ir jāizvieto un kā redzat, esam jau aizņēmuši vietu vairāk nekā drīkst nodaļā. Kas arī neapmierina ir tas, ka mēs esam otrajā stāvā un pacientiem piekļuve no lifta nodaļā ir tikai izejot caur procedūru telpu, ko nu, varbūt tā īsti nedrīkst, bet jāsaprot pacienti ar kustību traucējumiem, tačis telpas pirmajā stāvā ar uzbrauktuvi un ar ērtu piekļuvi būs ļoti, ļoti īsti laikā un piemērotas. Savukārt, veicot infrastruktūras ieguldījumus bērnu nodaļā, tiks atjaunotas telpas, lai izvietotu nodaļu jaunās telpās un nodrošinātu tām mūsdienīgu aprīkojumu, uzlabotu vidi un paaugstinātu drošību. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.